Labs vakars! Jūs veretēs raidījumu Runāja Latgola. Šodien runāsim par aktualitetam Rāzeknis novadā, laloku vierēbu veļtējot zemes porvaļdēbas vaicojumim. Par to iz sarunu Latgolas reģionālās televīzijas studijā esam aicinojuši vecoku zemeslītu speciālisti Martu Vizuli. Sveicinoti! Labvakar! Kā arī zemes porvaļdēbas dīnasta vadēto Juris Vīdriņu. Sveicinoti! Rāzeknis novada dūmis pagājušā gada 17. decembra sēdī nolemts reorganizēt zemes lietu speciālistu darbu Rāzeknis novada pašvaldībā. Ja arī to gada 1. janvāri izveidot jaunu Rāzeknis novada pašvaldības administracijas struktūru vienību – zemes porvaļdes dīnestu. Kādi tad ir galvenī pīnokumi mierki šai jaunajai administracijai? Varbūt es izsokšu ar to, ko pēc tāda reforma tika notikusi, jo mēs pagošā gada oktobrī pabeidzam Rāzeknis novads, pabeidza zemes reformu. Tika izpildēti visi ar to saistīti uzdevumi par piešķiršanu lītošanā zemes, par un īpašumā, piekritējības zemes un piederības statusa noteikšanu visam zemes vienībām, kuras nav ieregistrētas zemes gromatā. Un izvērtējot valsts zemes dienesta porskatu, apkopojam informāciju, un varu pasicēt to, ka Rāzeknis novadā zemes gromatā ir ierakstīta 78% visas zemes, bet kaut kur 22% vēl nav zemju ierakstītas zemes gromatā. Un izvērtējot pa zemes vienību kategorijām, konstatējam, ka vislielāko zemes vienību skaits, kas nav ieregistrētas zemes gromatā, ir pašvaldībai piekritējošas zemes. Tas apmēram 8-17 tūkstošu, kaut kur 8 300 zemes vienības. Un arī daudz, ap 10 tūkstošu varētu būt tos zemes, kuru status ir zeme, par kuru pieņemta zemes komisija atzinuma par īpašumu tīsēbu atjaunošanu. Tos ir tos zemes, kur mantinīkim ir atjaunotas īpašuma tīsēbas uz 40. Gadu, kur bija montojumās tojās. Šī sakarā tad arī mums ir ļoti liels darbs ar šim pašvaldības piekritējajām zemēm. Pašvaldībai piekritējo zemes vēl varētu sadaļāt. Ir pašvaldības zemes, kas funkciju veikšanai ir vajadzīgas, un ir zemes, kur noslēgti nomas liegumi atbilstoši privatizācijas pabeigšanas likumam, un tos ir tos zemes, kurim noslēgti nomas liegumi, kurim dod tīsēbas personam izagodot šo zemes īpašumā, bet vairs ne par kadastrālo vietību, bet par tirgus cenām. Jo, ja neizpildēja šo likumā noteiktos uzdevumus un termiņus, tad tur nav zemes robežu plānu, nebija noslēgts ar hipotēkas banku līgumi, un tā to lūk, un pašvaldībai vajadzēja izbēgt lītošanas tīsēbas, bet šis likums devē tīsēbas, kā sacētu, noslēgt šos pirmtīsēbu nomas līgumus. Un tā, ka šis process, tie zemes reforma tika pabeigta, piekritēba un piederēba tika sakortota, darbs maz drusciņi mazinojās. Mums ir atliek tikai strodot ar savām zemēm, nu, bet, protams, arī īpašumi tiek dalīti un platības precizētas un tā tolok, bet tomēr darba apjoms ir sazamazinojis. Todēļ arī tika īrūsinots veikt izmaiņas šos zemes īrēkotoju, kā es teicētu, sadalījumā pa pogastim un tādā kā struktūrā. Tad, nu, veidojums lēmums un sveidojam šo porvaldības nodeļu. Jā, pēc šo dūmes lēmuma ļoti skrupulozi izvietējot tū darbu, ko ir paveikuši šī zemes lītu speciālisti līdz šām katrā pogostā, tika vietēts, cik daudz lēmumu ir pieņēmuši, sagatavojuši, cik nomas līgumi ir noslēgti konkrētā pagostā, kāds ir bijis pārējā godā nomas līgumu izmainis, cik daudz. Un izvērtējot šo visu situāciju, tika pieņemts lēmums, tātad izveidot šo zemes porvaldības dīnestu, kur sastāvētu, nu, tiem pašiem zemes lītu speciālistiem, kas strodoja pogostos, tikai izmainot jūs atalgojuma līmeni un arī veicamu darbu apjomu.
Dēļ to tika arī vairoki pogost it kā apvīnoti šīs te zemes līta speciālistu darbības, sacēsim, darbības vītes, ja apvīnojot, teiksim, arī vairokus pogostus, tādi kā Stoļarava un Čornaja, Rikava un Nagļi, Nautrāni, Ilzes kolns, tika šos teritorijas apvīnotas, lai tur būtu viens zemes līta speciālists, kurš var strādāt gan ar vīna pogosta, gan ar ūtra pogosta šim te zemes lītam. Tika izsludinots iekšējais konkurss, kur uz šom te darba vītam vakantojām varēja pīzasecētīs pašvaldības darbinīki, tī ir tī poši zemes līta speciālisti, kas bija strodoši līdz šim. Un šaidā veidā tika nodrūšanotas gandrīz visas vakantos darba vītas. Tī ir 15 zemes līta speciālisti pogostos. Un šobrīd vēl ir vīnā vakanta zemes līta speciālista vīta, uz kuru ir izsludinots konkurss, kur varēs pīzeteikties līdz 26. februāram. Tāpat tika nolemts porcelt arī nu, pošas pašvaldības administrācijas darbinīkus apvīnot šajā pošā dienestā, lai maksimāli koordinēt šos te veicamos funkcijas, jo līdz šam bija tā, ka ar nekustamā īpašuma nodokļi nozadarbojās speciālists finanšu nodaļī, ar zemes lītam nozadarbojās porsvarā teritorijas attīstības un plānošanas nodaļas speciālisti, un tāpēc, lai maksimāli koordinētu šos te visas darbības, tika izcelti no šam nodaļam un apvienoti vienā šajā te zemes pārvaldības dienestā. Minējāt arī šos tad darba vītas, tātad, ka bija izsludinoti konkursi visam jaunam vakantam vītam, vai tad arī iepriekšēji zemes speciālisti tad saglabotos savu darbu, vai ir kaut kas mainījis arī šajā tad darbinīku klostā? Nedaudz ir mainījis, daži zemes līta speciālisti nav palikuši šajos amatos, bet, nu, porsvarā tī ir tīpoši zemes līta speciālisti, kas bija arī pogostos lēčiem, kurš ir darba devies, tagad jums nav pogosta pārvalde, bet novada pašvaldība. Vītē jūs izievotojas noteikti ir interesē, kurī var sazatikt ar šīm zemes speciālistiem, vai jums tagad arī tad jobrauc uz Rāzeknes pašvaldību, vai arī pogostos tad ir iz vītas pieņemšanas? Šī zemes līta speciālisti, kā es strodoju lēč šam pogostos, tai jī arī paliek pogostos strodot arī šobrīd. Katra zemes līta speciālists ir noteicis pieņemšanas laikus, katrā pogostā, kuru es apkolpoju, šai te informācija ir jābūt pieejamai katrā pogosta pārvaldī, gan arī novada pašvaldības mājaslapā ir šī informācija par zemes līta speciālistiem, kuri strodoja konkrētajā pogostā un kādā laikā jī pieejami iedzīvotojus. Ja kā ir ar darba pienākumiem, vai jums ir palikuši aptuveni tie paši? Nu, minēt arī pogosti ir apvienot, varbūt palielinās tie slūdze, bet kā ir ar kopumā, teiksim, vai jums ir tagad arī kāda lalok atbildība pret pašvaldību? Vai? Jā, par cik jī īpriekš bija katras savā pogosta pārvaldī, jiem bija arī katram nedaudz atšķirīgie darba pienākumi. Katram bija citādoks amata apraksts, protams, pēc lielos vilcīņos, pēc funkcijām bija vīnēt, bet niansēs tomēr atsašķīrās. Tāpēc arī šobrīd ir visiem šim te zemes līta speciālistiem vienādas funkcijas, ko jī veic. Protams, nekas jauns
tāds, ko jī nav darījuši, jīm pīnokumus nav pīlikts, ja, tikai tas, ko porsvarā jī arī līdz šim ir darījuši. Mhm. Jaunos struktūru vienības kompetencija būs arī nekustamo īpašumu nodokļu administrēšana, kā tad ir Rāzeņas novadā ar šo te nodokļu parodas ir pēc, vai nav, vai cieņāsties kaut kā ar to? Jā, tik tīšām šos te dīnesta funkcijos ir arī nekustamo īpašuma administrēšana. Mums ir viens nekustamo īpašuma administrators, kurš apkalpoja visu novada teritoriju. Kopumā novadā ir aptuveni 22 tūkstoši nodokļu maksotoju. Kopēji nodokļu īņēmumi par 2016. Gadu sastoda 1 200 000 eiro, ja tie ir plānotī īņēmumi. Bet, kā ja jūs pareizi sacāt, ir izveidojis ļoti liels nekustamā īpašuma nodokļa porots. Kopumā ar visam nokavējām naudam tas sastoda vairāk nekā 900 tūkstošu eiro. Novada pašvaldība namitēgi arī veic darbības šo nekustamo īpašuma nodokļa pīdziņai. Bet tas process ir diezgan sarežģīts un garš, jo ir pirmkārt nepieciešams brēdinot šo nodokļu maksotoju par to, ka jām ir šādi parodi, tad tiek dots laiks nomaksot. Tad, ja personā ir izrodījusi interesi vīnojās ar pašvaldību vai var daļēji sekt šos te savus parodus, sastodot grafiku vai īmaksojot vismaz kādu daļu. Bet, ja persona neizroda iniciatīvu, tad otrīs sūrs ir tiek pieņemts domas lēmums par nodošanu tīsu izpildētojumu pīspīdu izpildēji. Un tad atkal ir laiks, kad var apstrēdāt šo lēmumu dūmes, un tikai pēc tam notiek pīdziņa, ko veic tīsu izpildētoju. Ja? Tāpēc tas process nav vinkošs un ir garš, bet tas notiek nepārtraukti. Praktiski katrā dūmes sēdī ir vesels saraksts ar personam, uz kuram tiek uzsokta pīspīdu nodokļa pīciņa. Noteikti vieļosim, lai izatūdās, kad sasnākt īcerāto, bet kā ir arī ar nokūtņu smierkiem, varbūt jūs obi divi varat izstostēt, tātad ir pausam jaunas šeit struktūra vienība, bet noteikti jau ir kādi laloki plani arī nokūtnē, ko gribētu mainīt vai darāt. Jā, nu, galvenais mērķis būtu šim te dienestam, lai tomēr pēc iespējas kvalitatīvi un līderīgi veiktu pašvaldības īpašumu apsaimnīkošanu un gūtu maksimālos rezultātus no šiem te zemes īpašumiem. Dēļ to ir jostrodā visiem, jāsaprot tas, ka tas šī īpašumi ir kā visa novada, tai konkrēti katra pogosta īpašumi un katram būtu jozecenšās maksimāli līderīgi un atbildīgi pieeja šim jautājumam. Tāpēc ir šis darbs ir joveic ļoti kūpīgi gan šim zemes pārvaldības dienestam, gan arī pašam pagasta pārvaldam ļoti sazadarbojoties šajos jautājumos. Tāpēc, ka es gribu papildināt, jo tāpēc, ka pašvaldības, kā es jau sākumā minēju, ka ir pašvaldības pikritīgu zemju ļoti daudzi, un jūs ir iznūmotas, jūs ir, kā teikt, kostarā pagasta pārvaldes īpašums, Un ja nāpsaimnīkoja, tad ir joziņoja un jūrūsnoja tī
tos nomstīsēbis portraukšanu un īrūsino to, ja varēja tīkas noksnu pogosta, ka manam kaimiņam nav apsaimnīkots un man ir apsaimnīkots, lai varētu tos tīsēbis varbūt izbeigt un tim cilvēkiem, kas ar šo zemēti apsaimnīkoja apar un apsieja, lai nes to vēzauguši, un topiec kūpīgi sazadarbojot, jo jā, īpašums ir īpašums, jis jau ir jokūpi, un nav ar tā vienkārši jau aizlaist, nu man ir montās, namaksoju nūdūkļus, un tas ir monts. Es domāju, katram ir jolīgi pie sirds tas, kad ir jopsaimnīkoju, un jomaksoju nūdūkļi, un visiem sazadarbojūtīs kūpā, lai viss izadūdās, jā, un zemeslītu speciālisti, nu visiem ir... Cik godu nustrodoši, jaunu pašiem pirmsokumiem, man ļoti atbildē sajūtu visi, un tagad vēl kūpā esot, es domāju, ka mēs ļoti daudzi padarēsam, un tā, jo mēs jau var strodojam tikai dēļ klientiem, tie ir mūsu cilvēki. Jā. Lels paļdīs jūsim par sarunu, lai tik tiešām izadot arī turpmāk sasnākt īcerētu. Lels paļdīs arī skatētojam, ka bijāt kūpā ar mūsim, ir lai turpmāko darba nedēļa ir panokumim bogota.